Šī diena, 27. novembris, paliks atmiņā. Šodien pēdējā gaitā pavadīja trīs glābēji, kas gāja bojā Zoltūdes traģēdijā. Šī diena paliks prātā arī ar krastiem paziņojumiem. Daudziem par pārsteigumu par demisiju šodien paziņoja ministra prezidents. Par amata atstāšanu paziņoja ekonomikas ministrijas valsts sekretārs. Bet šobrīd tiešraidē pieslēdzamies Rīgas domē, kur sāks Rīgas mēra preses brīfings. Labvakar, kolēģi. Es atkāpties neplānoju. Kopš ceturtdienas traģēdijas man ir bijuši sekojuši pienākumi savas kompetences ietvaros. Sniegt visu nepieciešamu atbalstu glābšanas operācijai, sniegt visu nepieciešamu palīdzību bojāgājušu ģimenēm un cietušajiem, sniegt savas kompetences ietvaros visu nepieciešamu atbalstu izmeklēšanā, lai vainīgas personas tiktu atrastas un sodītas. Un visbeidzot, panākt sistemiskas izmaiņas būvniecības nozarē. Pirms 6 mēnešiem esmu saņemis atbalstu no rīdziniekiem, vairāk nekā 58%. Šis atbalsts nozīmē pienākumu strādāt, nevis beguļu. Es nevaru atļauties, ka Dombrovska kungs pamest visu pusceļu, tāpēc, ka ir nestabila koalīcija, tāpēc, ka ir problēmas ar Lietuvas metalurgu un daudz citas problēmas. Šis lēmums izskatās kā vainu mēģinājums nopelnīt punktus uz traģēdijas retni, vai vienkārši lēmums, kas bija pieņemts prezidenta spiedienu dēļ. Rīgas domas koalīcija, Rīgas domas vadība turpina savu darbu rīdzinieku labu. Paldies jums par uzmanību, es turpināšu pildīt savus pienākumus. Vai Rīgas domas vadība... Krieviski, par ruski, možna? Vai Rīgas domas...